Re, viss ēters ir te! Jā, un īpaši grūti šajā laikā ar sirmgalviem un arī bērniem, kuriem pārkaršana var izrādīties pat bīstama dzīvībai. Tā neatliekamās medicīniskās palīdzības dienestā informē, ka šonedēļ pārkarsuši vairāki mazi bērni. Jaunākajiem zīdainim bijuši tikai 2 mēneši. Ārsti atgādina, ka vecākiem ir jāpieskata, lai bērni vairāk uzturētos ēnā, nevis tiešos saules staros, lietotu galvassegu un dzertu daudz ūdens. Ikdien bērnu slimnīcā palīdzību sniedz vairākiem pārkarsušiem bērniem. Tie ir 2-3 bērni dienā, bet joprojām mēs gribam atgādināt, ka ir jāuzturās ēnā, kad ir karsts laiks, ir jādzer liels šķidruma daudzums. Mēs runājam par zīdainīšiem, viņiem visu laiku ir jābūt apģērtiem plānās drēbīties. Kad saprast, ka ir jāvērš tomēr pēc ārstu palīdzības? Ja ir samaņas traucējumi, ja ir ļoti izteiktas galvas sāpes, galvas reiboņi, mēs runājam par maziem bērniņiem, ja viņi kļūst tādi ļengani, apātiski. Protams, ļoti bīstams simptoms ir tas, ka bērns nečurāk, ka nav urīna vairākas stundas, bet ja bērniņš dzer, uzņem pietiekam šķidruma daudzumu, tad protams, ka arī šis urīns būs un viss būs kārtībā. Arī iekštelpas noteikti ir jāvēdina, jo bērni var pārkarst guļot lielā karstumā, bet zīdaiņiem bīstama var būt ilga uzturēšanās bērnu ratiņos.